Re! Viss ēters ir te! Ieviešot stingrākus ierobežojumus COVID-19 izplatības mazināšanai, par ko šodien lems krīzes vadības padome, iespējams varētu noteikt arī stingrāku drošības kontroli izglītības iestādēs. Tiesa jau pagājušajā nedēļā saslimstības dēļ izglītības procesu attālināti turpināja atsevišķas klases 268 izglītības iestādēs 41 pašvaldībā. Lai cik labi skolas tad ir sagatavojušās dažādiem pavērsieniem, gan attālinātu mācību nodrošināšanai, gan iespēja, ka daļa pedagogu varētu iespējas pamest darbu, nepiekrītot nosacījumam vakcinēties. To mēs jautāsim Izglītības un zinātnes ministrei Anitai Mližniecei. Labrīt. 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 Koalīcija ir jau vakar atbalstījusi stingru drošības pasākumu ieviešanu COVID-19 izplatības mazināšanai. Šodien, kā jau esam ziņās pieminējuši, krīzes vadības padome ir sasaukta. Cik stingriem soļiem jūs pati piekrītat? Vakar piekritāt, šodien piekritīsit un vispār atbalstāt to, ka ir jāspēr šie stingrie soļi? Jā, es jau vairāk kārt esmu uzsvērus, ka, manuprāt, tā vilcināšanās, kas mums arī nododot likuma projektu par pienākumu vakcinēties vairākās profesijās un stingrākiem līdz ar to arī ierobežojumiem, ka tā nav nākus par labu, un šobrīd mēs redzam to faktisko situāciju, ka novēlot lēmumu tālāk no arvien grūtāku situāciju padara, tā kā es esmu par stingriem ierobežojumiem arī turpmāk. Vienlaikus ir, protams, jāskatās, kādu šodien mums piedāvājumu rādīs krīzes vadības padomas sēdē, bet pilnīgi noteikti ir jāfokusējas uz senioriem, uz hroniski saslimušajiem cilvēkiem, domājot par to, kā viņus vakcinēt, tas ir primāri, jo, protams, ka mēs varam uzlikt ierobežojumus gan veikalos, gan pastiprināt prasības, teiksim, izglītības iestādēs, bet tas jau neatbild uz jautājumu, kā mēs panāksim, ka riska grupas, hroniski slimie pacienti, seniori tiks vakcinēti. Daudzās skolās, skolotāji paši savā starpā runā, pēc tam nodod jau tos runas tālāk vecākiem, bet diezgan stingri tāda pārliecība, ka nu, tagad būs rudens brīvlaiks un tad jau atkal visu gadu sēdēsim mājās. Kā ir? Nu, šādas ziņas, protams, līdz manām ausīm arī nonāk tikai tādā baumu līmenī, un šobrīd vēl ar vienas varu teikt, ka mēs darām visu, kas ir iespējams, lai mācības būtu klātienē. Arī šādas sarunas par to, ka pēc brīvlaika varētu tikt slēgts izglītības iestādes nav, jo patiesībā šis te skrīnings izglītības iestādēs ar testēšanu, kas ir noticis no 24. augusta, parāda, ka saslimušie ir 1,9%. Mums ir ļoti laba jauniešu vakcinācijas aptvere salīdzinoši, līdz ar ko un arī šie te gadījumi, kad pāriet attālināti klases mācīties, to skaits proporcionāli nav tik liels, lai mēs redzētu, ka tas ir nu, tas būtiskākais infekcijas avots. Šobrīd mums tāda apliecinājuma nav, tā kā mēs joprojām turpinām uzstāt uz mācībām klātienē. Vai ir tiek apspriest iespēja, ka, piemēram, šo rudens brīvlaiku varētu pagarināt, teiksim, par nedēļu, tad sanāk tas divu nedēļu nu, nosacītais karantīnas mājas sēdēšanas laiks, kad varētu palīdzēt nu, kaut kādā mērā tomēr to slimības izplatību iespējams mazliet mazināt? Jā, vakar mēs arī sadarbības sanāksmē, nu tīri pieskārāmies bez detaļām arī šim jautājumam. Konceptuāli es šobrīd saku, ka apskatīsim. Es zinu, ka vakar operatīvās vadības grupā šis te jautājums tika arī aktualizēts, bet svarīgi, un arī vakar es to norādīju, ka arī pagarinot rudens brīvlaiku skolēniem, tas ir komplekss risinājums, kad arī pārsvarā cilvēki ne tikai valsts un pašvaldību iestādēs, bet pārsvarā visi, tad mēs strādājam no mājām, nestaigājam uz kultūras pasākumiem, jo pretējā gadījumā tas vienkārši nestrādā. Nu, tieši tā, efekts nebūtu sasniegts, būtu atvērtas dažādas nometnes un iespēja pavadīt laiku radoši skolēnu brīvdienās, kurās nav izglītība. Bet nu, kā vispār ir ar šādiem plāniem, sauksim tos par BC, burtus var likt klāt dažādus, ja nu nāktos attālināt, mācīties dažu epidemiologu viedokļu, tiešām arī cirkulē sabiedrībā par to, ka ir stingri lockdowni, kaut kāda posme vajadzīga. Vai, ja tas notiek, tas būtu nu, tā kā, ir kaut kāds minimāls lockdown termiņš, vai nu, diez vai tā, ka cik ilgi tik vajadzēs? Ne, nu, tādu konkrētu termiņu ne, es personīgi neesmu apspriedusi ar veselības ministriju. Mums vienmēr ir bijis tas uzstādījums, ka skolas ir beidzamās, ko slēdz un pirmās, ko var vaļā, bet nu, vai tās ir divas vai trīs nedēļas, es jums arī negribu šobrīd teikt, jo mēs tiešām neesam to apsprieduši. Un skaidrs, ka var nākties pie šīs situācijas, kas cik strauji palielinās saslimstība, var nākties, manuprāt, spert šādus te izlēmīgus soļus, nu, saprotot, ka mums arī veselības
aprūpes sistēma tūlīt ir kolaps priekšā. Ja? Un, teiksim, es esmu pārunājis pagājušu nedēļu ar Baltijas izglītības ministrēm un vēl brīvdienās izdevās satikt vēlreiz Lietuvas ministri. Arī viņiem tā situācija ir tāda, nu, kā viņi saka, neizprotama, ka tik strauji kāp šī ta saslimstība par spīti nu, tam, ka tomēr Lietuvā, piemēram, ir lielāka vakcinācijas aptver arī viņiem tur nu, diezgan. Nu, jebkurā gadījumā tā nav pietiekama arī tā, kas ir Lietuvā. Protams. Bet īsti par šo jautājumu vēl pabeidzot, mēs arī stāstījām, kolēģi stāstīja panorāmā par kādas Mārupas skolas piemēru, ja nemaldos Mārupas valsts gimnāzijas 5. klase, kur skolēni reāli bija dažas dienas septembrī mācījušies tikai, jo nu, skolotāji vienkārši slimi, kā norādīja arī skolas vadība, ne tikai ar Covid, Jā. Tur dažādas slimības un nāsot pat attālināto stundu priekšā gatavi stāties. Kā vispār tad būtu ar skolu gatavību pārorientēties, atkal darīt šos attālinātās mācības priekšmetus, jau varbūt ar kārtu labāk nekā tas bija iesildoties bērni? Pilnīgi noteikti, ka jau nu, pieredze ir uzkrāta gan iepriekšējā periodā, gan arī šobrīd. Tas nevelti mēs esam lūguši no vasaras izstrādāt skolām šos te iekšējos rīcības scenārijus, kas notiek tajā brīdī, kad klasa pāriet attālinātajā režīmā, lai tas notiek plūdeni. Protams, arī mēs, arī es personīgi, mēs saņemam katru dienu vecāku jautājumus sūdzības par to, ka vienā otrā iestādē kaut kas nenotiek. Vakar tā bija viena cita ģimnāzija, kur mēs operatīvi risinām, un nereti tiešām nu, ir situācijas, kur skolotāji vienkārši trūkst, un patiesi tās ir arī citas saslimšanas, citkārt ir kaut kāds izpratnes trūkums par to, ka, nu, piemēram, mēs esam pateikuši, ka minimāli šajā režīmā ir 30% tomēr jānotiek attālināt, nu, tātad vismaz kaut kādā video formātā, nu, nereti redzam, jā, ka patiesi skolas arī šo neievēro, un mēs operatīvi risinām, tā kā tas, ko es varu aicināt no savas puses, pilnīgi noteikti arī dot mums zināt, jo mēs nevaram katrā skolā izsēdēt par to. Ar ko sazināties ar izglītības kvalitātes dienestu? Ar kvalitātes dienestu pamatā, jā. Jā, nu, būtisks jautājums, protams, kā jūs jau teicāt, jūs uzskatāt, ka vilcināšanās ar likuma projektu pieņemšanu par obligātu vakcināciju atsevišķām profesijām bija kļūda. To kļūdu laboja krietni vēlāk jau iespējams nekā būtu bijis vajadzīgs nosakot šos ministru kabineta noteikumus, kas paredz, ka tātad no 15. Novembra darbu skolās varēs turpināt tikai tie, kam ir Covid certifikāts vakcinācijas vai pārslimošanas. Nu, ir daļa skolotāju, kuri tomēr ļoti principiāli saka, ka viņi nevakcinēsies. Arī arodbiedrība, piemēram, brīdina, ka būšot skolotāji, kas iesprom no darba. Vai jums ir informācija? Cik tad ir to skolotāju, kas tiešām ir gatavi aizcerstēs savas durvis un pateikt, es šeit vairs nebūšu? Cik cieta tā nostāja? Pedagogu nostāju, nu es te laikam neko jaunu nepateikšu, jo, protams, es arī lasu ziņas un viedokļus un skatos, ko pauž kolēģi arī arodbiedrība, mēs esam pārunājuši, bet jāsaka tā, ka apstiprinājumu tam, ka patiešām būtu kāds liels lēciens tajā, ka skolotāji izvēlas spērt šo soli nav, jo projām tie ir pāris skolotāji atsevišķās izglītības iestādēs, jo projām runājot ar direktoriem, viņi saka, nu, ka viņi mēģina šos te kolēģus pārliecināt, tā kā šobrīd tādu lielu krīzi mēs neesam sajutuši. Bet tad kāpēc arodbiedrība iezīmē tik drūmāji? Nu? Man ir grūti komentēt, jo, ja mēs atceramies, arī vasarā arodbiedrība teica, ka trešdaļa pedagogu dosies prom. Šobrīd mēs redzam, ka jau tikai palikusi, manuprāt, piekdaļa nevakcinēta pedagogu, nu gandrīz piekdaļa. Tas ir jājautā arodbiedrībai, kāpēc ir šāds. Protams, ka viņi ir nobežījušies, lai gan, nu, kā es arī saku, mums nav nācis par labu arī šī svārstīšanās, nu, piemēram, vakcinācijas sakarā. Ja es domāju, ja tos lēmums būtu iepriekš laikus pieņemts, ja mums gan dažādas organizācijas un nav runa tikai par izglītības skolotāju pedagogu arodbiedrību, bet arī citām organizācijām, atsevišķiem politiķiem, nu, kas šūpo un dažādi saka, nē, Covids nebūs, nu, Covida nebūs, tad droši vien, ka būtu vieglāk tā situācija. Cita par vilcināšanos ar vakcināciju ziņu lentēs parādījusies vēsts, ka jūlijā un augustā drošības dienesti esot brīdinājuši par bažām no masu nemieriem. Saistībā ar tiem cilvēkiem, kuri aicina nevakcinēties, nu, un tāpēc arī esot apturēts likumprojekts par obligāto vakcināciju. Šāds brīdinājums tiešām nāca no drošības dienestiem? Jūs kādā valdības sēdē tos dzirdējis? Ir bijušas dažādas indikācijas par to, ka varētu būt neapmierināta sabiedrības daļa. Un, nu jā, es vairāk arī nedrīkstu
vienkārši nedrīkst. Bet vai šī situācija, kas ir pašlaik ar saslimstības reāliem rādītājiem, ko mēs redzam, varētu būt mudinājusi uz pretējo proti, būt pielaidīgākiem iespējams un aktīvākiem šo vakcinācijas procesu uzsākot un uz to ejot? Jā. Kas vasaras pusē vēl varbūt bija vairāk teoretisks aplēses par to, ka būs šis infekcijas vilnis. Šobrīd mēs to, diemžēl, redzam visā pilnā plaukumā. Nu, jāsaka tā, ka teoretisks tās gluži nav, jo mediķi nemitīgi ir prognozējuši un šīs prognozes tiešām piepildās ar katru datumu, kas ir no vasaras rādīts. Nu, es pieļauju, ka politiķiem nu, tāda svārstīšanās kaut kādos brīžos ir arī viņu dabā un iespējams, ka šādas te norādes, ka būs lieli protesti, nu, kā es arī minēju, atsevišķus politiķus, kas absolūti nav palīdzējuši šai situācijai, nu, tas viennozīmīgi kaut kādā brīdī kādam ir ļāvis šaubīties un līdz ar ko nu, esam tur, kur esam, diemžēl. Kā ar skolēnu testēšanas pašlaik izmaiņā, vai tur ir kaut kādas ieceras, cik es tā nojaušu, tad vienreiz nedēļā bija drusku par daudz laboratorijai kapacitātei, savukārt reiz divās nedēļās, tā kā objektīvi par retu, lai varētu veiksmīgi izķert gadījumus. Ņemot vērā, ka mēs patiešām laboratorijas nebija gatavas tai situācijai un arī acīm redzot testu veidam, kāds bija šie tas iekals tobriņu testi, ir mainīts biežums retāk, ir nomainīta metoda uz visā skolā. Šobrīd ir šie te kociņu testi, kas ir ļoti ātri nu, veicami un savācami un arī atvieglo skolu darbu. Līdz ar ko, jā, mēs arī vakar ar veselības ministru esam apsprieduši par biežāku, atkal atgriešanos pie biežākas testēšanas vismaz reizi nedēļā. Iespējams, ka mēs atradīsim risinājumu arī, nu, es šobrīd negribu spekulēt, vai tie būs paši testi, bet iespējams, ka varētu būt arī biežāka testēšana proti divreiz nedēļā skolās. Bet pašlaik tas vēl kā iespējamība. Nu, mēs vakar sākām šo te sarunu. Un sarunas noslēgumā pavisam īsi koronavīrusam patīk neveidinātas telpas, jo tas pilēna veidā dzīvo gaisā. Un tāpēc nu, tiešām ļoti būtiski, lai tās klases veidinātu un veidinātu regulāri un tieši tik daudz, cik vajag. Kas tur ar tiem gaisa kvalitātes mērītājiem? Kad tad būs? Būs? Nu, mēs ejam normāli iepirkumu procedūru. Viss notiek normatīvo aktu ietveros, proti, kas dod arī tiesības rakstīt sūdzības un apstrīdēt lēmumus, bet šodien mums ir jābūt beidzot pieņemtam lēmumam. Proti, visi pretendenti ir nu, sasnieguši piedāvājums. Mēs šodien pieņemam lēmumu par tiem, kuri kvalificējas, un tad 40 dienu laikā pie nosacījuma, ja mums atkal šie te, kas ir palikušais svītras, neapstrīd pieņemto lēmumu, kas atkal paildzina procesu par 30 dienām, tad mēs redzam, ka no šodienas 40 dienu laikā šīs ierīces varētu nokļūt skolās. Bet jā, tas ir ļoti apgrūtinoši, un tas bija risks neizvēlēties sarunu procedūru, kas būtu ļāvus uzreiz to izdarīt. Savukārt mēs būtu, nu, tas būtu bijis ļoti necaurspīdīgi un arī grūti pamatojumi, nu, kāpēc šādi, bet nu, ejot šo te likumīgo ceļu, tas tiešām ir tīri teorētiski ārkārtas situācija, ja tāda noteikti šeit kaut ko varētu mainīt, vai tas jau ir atpakaļojošu datumu neko vairs neietekmē? Tas ir atpakaļojošu datumu vairs nemainīs. Mēs arī konsultējoties ar iepirkumu uzraudzības biroju skaidrojām, kāpēc šim procesam būtu jābūt ātri un kāpēc mēs sākotnēji bijām iecerējuši veikt sarunu procedūru. Tomēr nonācām, nu, izvērtējot visus arī potenciālos riskus, nonācām pie secinājuma, ka tas, nu, kā es saku, tas nebūtu ne caurspīdīgi, ne kādam saprotami un būtu ļoti daudz spekulācijas, kas man prat nepalīdzēt, tā kā gājām nu, šo te standartu procedūru, un nu, tas nav ātri. Jā, nu, ko mēs gaidām šīs dienas lēmums par jauniem drošības pasākumiem. Kā jūs minējāt, iespējams varētu tikt spriest arī par nedēļu pagarināt rudens brīvlaiku, bet tikai tad, ja tas iet roku rokā arī ar citiem ierobežojošiem pasākumiem, kas nozīmē pēc iespējas mazāk kontrolēšanās. Nu, precīzi, ir kompleks jāskatās. Paldies par sarunu.